Mani sauc Māris Sirmais, un es esmu šī projekta iniciators. Pirms kādiem 4 gadiem sākās pirmās domas un idejas veidot šādu projektu, un mēs jau ļoti strauji tuvojamies šī projekta realizācijas finišam. Man kaut kā visu laiku pēdējā laikā gribas atsaukties uz vienu brīnišķīgu interviju, kas bija Latvijas televīzijā viens pret viens, kur Knocis Kujnieks teica par to, ka viņu vairāk interesē nevis, kas notiks Latvijas 100 gadē, bet kas interesē viņu vairāk, kas notiks Latvijas 101. un 102. un 103. gadā. Un es varētu pilnīgi pievienoties šiem viedoklim, jo man likās, ka ļoti svarīgi, ka mēs šajā tā jubilejas gadā veidot un radīt projektus, kuri nestu ilglaicīgam, kā saka, laikam savus augļus. Un man liekas, ka ļoti būtiski nevis vienreizēji spoši varbūt tikai pasākums, bet ka tas ir šajā gadījumā saistīts ar ļoti, ļoti daudziem komponistiem. Tie ir vairāk 80 autori, kas ir rakstījuši savus veltījumu darbus Latvijas 100 gadē ar tādu domu, ka tas, kā saka, vainagosies ar jaunu brīnišķīgu repertuāru, kas ienāks latviešu kora repertuārā. Un visticamāk, ka tas arī ņemot vairāk Latvijas kora popularitāti pasaulē, ka to arī dziedās pasaulē. Pirmais starts koncertam bija pirms 2 gadiem dots, ir laikam pat 2,5 gadiem. Sākās viss ar šo uzrunu komponistiem, jo tiešām tas apjoms ir ļoti, ļoti plašs, un tas komponisti arī pakāpeniski šis saraksts tika papildināts. Es varētu nosaukt pat ar ļoti, ļoti interesantu radošu laboratoriju, kāds ir noticis, jo šie pieci koncerti, kuros tika izdziedāti šie darbi, viņi notika šeit pat bibliotēkā, Ziedoņa zālē. Un no šiem koncertiem tika aicināti visu labāko Latvijas kora diriģenti un, protams, arī klausītāji. Un tad pēc katra koncerta tika tādā neformālā, varbūt kā veidā, nu, tomēr aptaujāts tikko dzirdētais. Un šīs atsauknes bija gan no diriģentiem, gan arī no pašiem Valsts akadēmiskā kora Latvijas dziedātājiem. Un līdz ar to lēnām sāk kristalizēties un veidoties tādiem izlases no katra koncerta. Un ceturtajā mājā šajā gala koncertā, kas ir šis te vainagojums visam šim te lielajām ciklam, būs šis te sadarbība ar visiem tātad Latvijas profesionāliem koriem, jo šajā koncertā piedalīsies, protams, Valsts koris kā iniciators, Latvijas radio koris un kamerkoris AVSO. Un piedalīsies izcilākie Latvijas, nu, amatieru kori, un šajā te ātrijā, ko jūs redzat, tiks izveidot tāda podestūra. Šeit jūs varat redzēt krāsēni, kā tas ir plānots. Mēs atradīsimies visi kā vienā kopīgā bļodā, jo diriģents atradīsies šeit vidū. Viņam būs tāds pagarināta, teiksim, tāda, es viņu varētu nosaukt par tādu skatuves mēli, pa kuru viņš varēs pārvietoties, jo koris būs no visām pusēm riņķī. Un šajā projektā, manuprāt, arī ir tāda unikāls piedāvājums. Katra kora vadītājs varēja izvēlēties no šīs piedāvātās paketes savas dziesmas, kuras viņš labprāt gribētu savu kori iestudēt un viņas atskaņot arī kā pirmkārtam kā patsāvīgu korvienību un tad to kopā sadziedāt ar citiem kolektīviem šeit 4. Mājā. Arī šī izvēle tā ir tāda nepieredzēta, manuprāt, tādos diškoncertos, lielkoncertos tāda būs pirmo reizi noteikti. Tas pirmais, uz ko visvairāk norieģē īpaši vadītāji, ir tas, zinām mērā, salīdzinoši vieglāk uztveramais, un kur ir tāds balans starp akadēmisku un varbūt arī populāru muziku. Tas, protams, vienmēr tā kā nospēlē to galveno lomu. Bet man liekas, ka šī projekta uzdevums bija nevis aicināt komponistus rakstīt dziesmas, sākt dziesmas, bet es nenoliedzu, ka starp šīm dziesmām arī ir dziesmas, kuras pilnīgi mierīgi varētu skanēt dziesmu sākos. Bet viņu uzdevums bija rakstīt A grupas kolektīviem, tiem kolektīviem, kas tur to Latvijas latiņu visaugstākā līmenī un kas nes to Latvijas kora kultūru pasaulē, starp dažādiem starptautiskiem festivāliem, konkursiem un, protams, arī koncertu turnējām. Tāds bija tas vispār uzstādījums. Tā kā līdz ar to mēs arī izvēloties šo gala izvēli šajā 4. Mājā, esam centušies nobalansēt no šīs te demokrātiskā redzes punkta, ko, piemēram, koru vadītāji labprāt grib dziedāt, jo viņi jūt, ka viņus tas uzrunā un viņu dziedātājs tas varētu uzrunāt. Un tajā pašā laikā nosvērt šo svaru kausus, jo būs atsevišķi darbi, kuras dziedās tikai profesionāli kori. Mums nebija mērķis sēdēt kā sunim sienkaudz uz šiem materiāliem, bet
mēs devām to brīvību, kad šie materiāli momentāli pēc koncerta, no īpaši tagad, kad būs izskanējis 4. Maijs, kad mums ir, mēs tikai vēlam, mēs gribam šīs notis nodot un šos materiālus visiem Latvijas koru vadītājiem un ne tikai Latvijas koru, es zinu, ka arī starptautiski tie, kas ir dzirdējuši dažos koncertos, bijuši starptautiskās, teiksim, pārstāvi, kas ir dzirdējuši šo darbu, es saku, man ļoti interesētu šis darbs, es labprāt gribētu viņu aizvest uz Ameriku vai uz Vāciju vēl kaut kur. Tā kā es domāju, ka šī mūzika aizies tālāk un viņa dzīvos, viņa jau šobrīd, tā kā jūs jau pieminējāt. Tas bija mūsu mērķis. Es gribētu vēlēt, pirmkārt, lai Latvija tik pa droši un pārliecinoši iet šo ceļu, kādu viņa ir gājusi nevienu, vien gadu, lai būtu šī te latviešu kora spozme Latvijā un pasaulē ar tādu pašu uzstādījumu un ar tādu pašu profesionalitātes, varbūt, ka to augsto pievienoto vērtību. Es gribētu novēlēt, lai man pēc iespējas mazāk būtu jākaunas starptautiski un arī Latvijā par to, ka es dzīvoju šajā zemē, par saviem kolēģiem jebkurā jomā, vai tā būtu politika, jeb tās būtu finanses, jeb tās būtu, nu, kultūra noteikti ir visvot mazāk, man liekas, ka aizskat šajā te situācijā, bet lai man būtu vienmēr tiešām tāds lepnums, ka es šeit dzīvoju, lai tas vienmēr saglabātos manā dzīves laikā.